Rudens un ziemas mēnešos pludmales volejbolisti kā alaži akcentu liek uz fiziskās formas uzlabošanas treniņiem. Aleksandrs Samoilovs un Jānis Šmēdiņš tikko uzsākuši arī pirmos treniņus Smiltīs. Viņa treniņa procesu aizved kopā ar Aleksandra brāli Mihailu, kā arī ar jaunizveidotā pāri Mārtiņu Pļaviņu un Edgaru Toču. Samoilovs Šmēdiņš iepriekšējos gados novembri un decembri aizvedīja Ēģiptē, tomēr šogad šis periods tiks pavadīts Latvijas hallēs. Nu, mums vienkārši sanāk pirmie divi turnīri hallē, tā kā šeit, iekštelpās. Nu, tāpēc mēs izlēmām, tad trenēsimies līdz jaunam gadam pa Latviju. Mēs trenējamies vienmēr ārā, gatavojamies sezonai, tad tagad mums jāsāk gatavoties iekšā. Un mēs varam arī izmantot mūsu halls, kas ir Rīgā, jo tomēr nu, ir atšķirības. Arī bumbas aerodinamikai, kāds ir iekšā un kāds ir ārā. Tad ar to, ja mums jāspēlē iekšā, tad nu, arī jātrenējas iekšā. Aleksandrs pērnās sezonas izskaņā mocījās ar ceļgala savainojumu. Pēc izcīnītā sudraba Eiropas čempionātā Jūrmalā bija pienācis laiks to savest kārtībā. Nu, ir tā, ka perfekt nav, un tas cels perfekts. Es nezinu, man redzēsim, kā būs sezonas laikā. Es tagad strādāju tieši pie tā, lai viņu kārtīgi nostiprinātu, un visu, lai sacensību laikam viņš man neuztrauk. Nu, pagaidām ir tomēr tas sāpes vēl ir, un visādas medikamentus un procedūras un treniņu procesu pakartos tam, lai to visu nostabilizēt. Redzēsim, kā būs. Šo sezonu pludmales volejbola pasaules kausa kalendārs būs divreiz bagātāks kā pērn. Pirmie divi posmi janvārī Nīderlandes un Čehijas hallēs, bet pirms sezonas turpinājums Samoilovs Šmēdiņš dosies uz treniņu nometni Ēģiptē.